Labdien, mani sauc Dārta un trimats sarunikāts. Es intervēšu sportistus, es ceru, ka viņi brauks uz Olimpiskajām spēlēm. Bet viņi vēl nezinu, ka es jūs intervēšu. Šajā sērijā kamaniņu sportiste Kendija Aparjoda. Nāciet iekšā. Labdien. Labdien. Apsēžaties, lūdzu. Tēju. Jā, lūdzu. Termats ir kafitāts. Ļoti patīkami iepazīties, Dārta. Jā. Mans uzvārds ir Aparjoda. Kendija Aparjoda. Aparjoda. Tā kā konča. Angliski. Jā, absolūti. Vai jūs esat salaužis kāju? Jā, tā neveiksmīgi gadījās. Kādu no lēkstiem jūs gribētu? Nu, es izvēlēšu šito. Paldies. Manas kājas jālīmē viņš tagad? Jā. Nākamais kadrs. Un next. Kad tu biji bērnībā, ko tu gribēji, lai tu izdauc, vai tu gribēji būt sportists vai nē? Man likās, ka es būšu orientieris, nevis kamaniņu braucēju, bet jā, laikam mums nebija, kur izsprukt īsti. Tāpēc, ka mamma mums bija trenere, viņa arī nodarbojās ar kamaniņu sportu, tāpēc mēs brāli, laikam jau bijām jau kopš dzimšanas kamaniņās jau iesēdināti. Bet tad, kad jūs piedzimāt, jūs jau braucāt vai ne? Nē, nē, nebraucām. Tad mēs skatījāmies, kā mums mamma brauc televizoru. Wow! Kāda koka ir taisītas tavas kamanas? Kamanas ir taisītas no dažādiem materiāliem, ne tikai no koka, bet ļoti no daudz dažādām detaļām kopā, no slīdas, no ragiem, no aptecētāja, kur tā vanniņa, kurā mēs guļam iekšā. Vai tas braukas ar ziemasāku veciņu ar kamanām? Nav sanācis, bet gribētos īstenībā. Tu esi? Nē. Es tikai esmu dabūjis viņu redzēt. Redzēt? Jā, mana mamma un tētis ir salvača palīgi. Vai tu ēdi augļus daudzāk vai končas? Nu, man garšo gan končas, gan augļus, bet droši vien labāk augļus ēst. Es nepiekrītu, bet nu labi. Cepumu? Nē, paldies. Saleriju? Nu labi, sapēdīšu vien. Būs uzreiz veselība, jā? Labi. Es turēšu pa tevi īkšķus. Piemēc mani ar aci, kad tu brauc. Labi, es mēģināšu atcerēties. Visi man tā saka. Paldies, vari iet. Paldies, un tad jau tiekamies Olimpiskajās spēlēs, ja? Jā. Jā.